Man būs randiņa. Viņi man palūdz nopirkt jogurtu. Viņai garšo jogurts. Īstenībā man pat liekas, ka tas ir vienīgais, kas viņai garšo. Bet es aizmirstu karoti. Un kas tas pa džeku, kas nevar parūpēties par visu? Bet man ir ideja. Ja arī tevi ir gadījies būt pie dabas, tev ir jogurts, bet nav karoti, lūk, kas ir jādara. Noplēšam nost. Protams, nelaižam zudumā, jo šeit arī ir garšīgs jūsu iecienītais jogurts. Un tad gluži vienkārši sākam locīt. Jā, šādi. Šādi. Un uztaisam nedaudz tādu formiņu. Nu, lūk. Un mums ir karoti. Tams. A kas tas pa džeku, kas meitenei iedod pusepēstu jogurtu? Bā!